Tieši šodien hip-hop apvienība Kreisais krasts izdod jaunu dziesmu, kam dots nosaukums Augstāk par zemi. Jā, dziesma ir pirmais vēstnes no rudenī gaidāmā albuma un Kreisais krasts šorīt ir pie mums viesos, lai pavēstītu arī plašāk. Labrīt! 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 Punkts uz I, Henni un Eikšo. Pareizi! Viss pareizi. Nu ko, brīnišķīgi, cik radoši un ar kādām sajūtām jums vasara iesākusies? Lieliski! Satraukums. Ja lieliski ir satraukums par to, kas tagad notiksies, jo ļoti liels darbs ir izdarīts un ar nepacietību esam tā kā, tādās sagaidu sajūtās, kas nu tagad būs. Nu, parasti jau liekas, ja rudenī albums, tad vasarā vēl lielais darbs tikai priekšā, jo, nu, man liekas, lielākajai daļai patīk atliekt daudz ko uz pēdējo brīdi. Jums jau ir tādā stiprā gatavības stadijā tas albums. Diezgan tālu ir viss ticis, bet ir vēl lietas, pie kā varētu vēl pastrādāt, bet mēs to visu procesā tagad darīsim vasaras laikā. Tie punkti uz i vēl jāsaka. Jā, saliksim. Ja kā tad tematiski varbūt pārējie kolēģi var ieskicēt, kas tad tematisks būs šajā albumā, kāda tā noskaņa, tas vēstījums galvenais, kas tur būs? Henri. Nu, kā vēstījums, albuma vēstījums tagad? Jā. Nu. Kā mums tur ir? Nu, ir visādi īstenībā. Jā, ir visādi. Ļoti visādi. Tur viss kaut kas tur varēs sagaidīt. Man liekas ļoti daudz ko. Gan mierīgas, gan bangerīšas, gan nu, būs... Būs liriskākas dziesmas, būs tādas vieglākas, būs par mīlestību, par to, kā ir, par sarežģījumiem un jā. Risinājumiem. Un, tāpat kā šī dziesma, kas mums tāda vēlēšanās iedvesmot. Mm-hmm. Un ticēt nu, savai. To varēs just, jo mēs kā esam 20 plus cilvēki un katrs ar savu... Jā, un būs jūtama katra cilvēka personība tajā. Mēs tomēr esam liels bars tajā visā, un katram ir ko teikt, un katrs ir īpašs ar kaut ko, un to varēs arī just. Neviens tādu līderību neuzņemas, visi tā sadalīts? Ir kaut kāds tas loks, kas vairāk tā kā uzņemās un nokontrolē, bet es nevarētu teikt, ka es to viens daru, ir vairāk cilvēki, kas palīdz iesaistās, un mēs visi tā kā komanda strādājam. Mhm. Dziesma augstāk par zemi. Jā. Vēstījums tajā šī brīža aktualitāte, ko jūs tur esat ielikuši? Tas ir tas, ka tu notici sev un skaties, principā, esi augstāk un vairs uz leju vairāk neskaties atpakaļ. Tas ir par mērķiem arī? Jā, tu tā kā notici sev un turpini darīt. Un principā dar, kas tev patīk, un neskatoties uz neko, vienkārši dar to, kas tev patīk. Vienmēr visiem draugiem es teicu, lai viņi dar to, kas viņiem patīk. Ja viņi nedarīs to, ko viņi patīks, nu, ja viņi nedarīs tas, kas viņiem Patīk, nelaimīgi cilvēki, man liekas, vienkārši, jo viņi dara to, jo, kas viņi... Jo, zin, tā dzīvē viss kaut kā ir sarežģīti, ir grūti, ir tas un tas un tas, bet vienmēr ir jātiecās augstāk. Nu, labi, es domāju, ir laiks arī to dziesmu paklausīties jā, nu. Un skatavi jūsu rīcībā. Paldies, liels. Paldies. Labrīt, Rīga. Labs rīts. Hei. Kei. All day. Grūti nosaukt vārdos to, prāju skatās acīs, saka man bravo top. Hasloju tik smagi, vienreiz jau bija mājā šmons. Sežs paks, sievas biksēs, tas man dāvāja hop. Suņi ost māja, tu pa ķertu pālo jau. Pirms te tik iekšā porā nolai atombomba. Seji savu ceļu, lai dabūtu to kāro to. Tagad daru visu, lai man nebūtu kartona home. Galvā pamat instinkts, tā kā Sharon Stone. Man ir liela duša plāna, lido mākoņos. Tvēru mirkli šoreiz jāizdara uz atro to. Viņš ļāt sējā, es gaidu nākošos. Man vienmēr ir vajadzējis vairāk Dzīvoju kā vēlos, man nav jāizrād Ar brīvību sistēmu man jāizstāj yeah. Un es neesmu vienīgais laivā Kāpju pa kalniem un aizām jau sen Spēlēju dzīvi, es augstāk par zemi Klausos tevi, jā Nevajag jau sakratīt, labi daudz sakarīt Vai to daudz sapratīs, varbūt līdzēs Meklē vai pozitīvi, saknu jaun kā trīt Un jau sauc man līdz, jo ir Nevajag jauk sakratīt, labi daudz sakarīt Vai to daudz sapratīs, varbūt līdzēs Meklē vai pozitīvi, saknu jaun kā trīt Un tu sauc man līdz, jo Bet sistēmai vajadzētu mācīties no mums Netik vien kā patērējam, slikt par labu pārdevējot Neuzlieksi tur, kur saule drīzāk, tur, kur mudās daudz Visu mati slēgu lauž Jā, te ņem savu paužu, retā krapā tur pauz Manu vietu grib te daudz, bet vai vēlētos tie tāpat aug Atminos caur gadu vienos apavos, bet mauc yeah. Yeah. Man vienmēr ir vajadzējis vairāk Dzīvoju kā vēlos, man nav jāizrād Ar brīvību sistēmu man jāizstāj yeah. Un es neesmu vienīgais laivā
Kāpju pa kalniem un aizām jau sen Spēlēju dzīvi, es augstāk par zemi Klausos tevi, jā Nevajag jau sakratīt, labi daudz sakarība Vai to daudz sapratīs, varbūt līdzēs Meklē vai pozitīvi, sāk no jauna kā trīt Un tu sauc vien līdz, jo Nevajag jau sakratīt, labi daudz sakarība Vai to daudz sapratīs, varbūt līdzēs Meklē vai pozitīvi, sāk no jauna kā trīt Un tu sauc man līdz, jo Kreisais krasts, all day, augstāk par zemi, jau ārā, tulīt pat. Paldies jums visiem. Lielisku dienu jums. Paldies, paldies, lielisku dienu arī jums.